Man atsūtīja ielūgumus no tikšanos ar prezidentu Rinkeviču. Jā. Un uz tā ielūguma, pat kad tikāmies, palūdz viņu parakst. Bet viņš ar savu roku kaut ko pierakstīja klāt. Aizvedīšu to ielūgumu uz mājā, un ko es ar viņu darīšu? Vai, ja es jums viņu atstātu, jūs pieņemtu? Es ļoti pieņemtu. Rendā esošajā Nacionālās pretošanās kustības muzejā Bruno Jovaišs var izlasīt arī par sevi. Pirms 60 gadiem, kad Latviju bija okupējusi Padomju Savienība, viņš naktī uz 5. decembri, tā bija PSRS konstitūcijas diena, uzkāpa radio tornī un Latvijas PSR karoga vietā uzvilka pašu šūto sarkanu-baltsarkano. Tā viņš izteica protestu pret pārkrievošanu, jo daudz vietu latviski nedrīkstēja runāt. Bruno bija izbail no augstuma. Lai uzkāptu 76 metrus augstajā tornī, viņš trenējies. Tumšās naktīs bija tāds mājas ar balkoniem. Pamatīgi kaproni šņori, piesēja un staigāja pa balkonu margām. Sākumā uzkāpta, balansēja, pēc tam jau pamazām, tad pie augstuma bija jāpierod. Bruno arestēja brīdī, kad nokāpa lejā, jo izrādās tornī bija ierīkota signalizācija. Tālāk bija 7 gadi cietumsots Mordovijā, svītri pāriesāktajām studijām aviācijas institūtā. Pēc soda izciešanas viņš pārcēlās uz dzīvi Igaunijā un tur dzīvo joprojām. Tāpēc par viņa apciemojumu muzejā īpaši priecājas. Viena no ekspozīcijas daļām vēsta par nevardarbīgo pretošanos. Ekspozīcija drusku pilnveidojam. Tāda ranga varoņa, kā šodienas mūsu viesis, ir īstenībā mūsu uz vienas rokas pirkstiem skaitāmi. Par viņiem ir jābūt plašākai publikai pieejamā formā. Šobrīd kopā ar Latvijas okupācijas muzeju sākusi īstenoties Bruno Jovaiša dēla ideja radio torņa vietā izveidot pieminekli, svešo varēja spītējot, tiek vākti ziedojumi tā izveidēja. Tēvam saka, kā tu to uztver, vai ne, kad mēs te kaut ko tādu uztaisītu? Viņš saka, nē, tas noteikti nav man, tas ir visiem. Pretošanās kustības dalībniekiem, tas būtu domāts visiem, jo tie karogi stāsti nav jau viens, viņi ir vairāk un varbūt pat dažiem pat mēs nezinām. Bruno Jovaišs ir apbalvots ar 3 zvaigžņu ordeņa zeltītu goda zīmi un ir viestura ordeņu komandieris. Viņš uzsver, ka arī šodien Latvija ir karā, tikai nav dzirdami bumbu sprādzieni, neviens no tiem nemirst un pretinieks ir neredzams. Tu zini, ka tas pretinieks ir tavā mājā, bet tu nezini, vai viņš ir zem gultas, vai viņš ir skapī. Viņš ir kaut kur aiz aizskara, vai ne? Un tas pretnieks, tāpat piektā kolona, kā viņu dēvē, nu ir. Ieva Benefelda, Lans Peršovičs, Skrundas televīzija.